Das aus Kurzem. Es ging gespasst, dass ich schon das aus Kurzem. Das ist ein Essen. Ich weiß nicht, was. Nein, ich muss denken, es ist ein Barsal. Das ist ein Trud, ja. Oh, wie ein Hochst. Ah, Prat. Labi. Paturēsim. Paspīdzināšu sev, paturēšu rokās. Es paturēju lec, kāpēc gribēju neaizmirst, jā. Šeit visi Kurzemes viss, nu tādas īpašās vietas. Nu, variants tāds, un kas šeit tipnīs? Es esmu, var teikt, kā mākslinieks, esmu izveidojis aizvīķu mežu parka tās kultūras. Šitā piktā malējā ir manējā, pašā galā, tur ir tāds džeks, kas stād dozo. Un pārējais, mēs esam bija Kuktelnieku 5 kursbiedri. Gints, Kaspars, Evita un Ingus Krūmiņš. Gints Vēlants, Kaspars Rieksniņš, Ingus Krūmiņš, Evita Rēnfelde un Renārs Risers. Un mēs 5 kultūras uztaisījām. Mēs tur dzīvojam Agoniņā. Mēnesi, ne, nu, gan es mēnesi nodzīvojam, jā. Ēdām kumānās palīdzības visādi paika ēdām, makarons ar gaļas konzerviem 25 gadu veciem. Cīnīmies ar dunduriem. Karstā laikā bija karstāks nekā tagad. Ne, bet gandrīz tikpat karsts kā tagad. Un. Neesmu tur bijis vairāk par 25 gadiem. Īstenībā vairāk. Ne, 20 gadus īstenībā neesmu bijis. 20 gadus, precīzi 20 gadus neesmu bijis tur. Tā varētu teikt. O, nē, vairāk par 20 gadiem neesmu bijis tur. Jā, vairāk par 20 gadiem, ej, galīgi, es tur neesmu bijis. Un te var redzēt tas, ko nekad tā. Kā jūs aizbrauciet, ziniet, man, nu, tur šie, mīļi, labi, tur ir tajā parkā. Tie uzuli, nu, tik nocišti, varbūt iestādīt cara laikā, kad bija vēl cariskā, nu, Krievija padomu laikā, viņi tik nocišti stāvējuši ilgi, un īrak viņi brīvā Latvijas laikā. Un es viņu, kad brīvā Latvija tapa, var teikt, pirmo gadu es viņus izcirtu. Tad bija tas bija tāds novēlējums brīvā Latvijai. Un bija tāds novēlējums brīvā Latvijai. A tēm bija novēlējums brīvā Latvijai. Kas jādara, lai būtu brīva Latvija. Tur ir. Es pat vēl neatceros, par jāizbrauc iekšā tos stabus jāpazīstās. Tur bija kaut ko, nu, magās kā sēja ar sēju. Sēja, nu, tad vispār iekšā. Es tikai savēju atceros, ko es kalu, jā. Jo tāds stabus uzola stabus jau nekaļ. Stāvus, un tas bija ļoti grūts darbs, īstenībā stāvus kalt. Prast guļus izskaļu, tad ierok. Tas bija vienkārši, nu, mežonīgs, sāpīgs, smags darbs, īstenībā. Un man mešaks tur, kamēr es situ, jo man vajadzēja pusstabā izkalties, jā, lai debūtu to telpusko, to džeku, kas tur pieliecies stādi, jā. Kamēr neizkala pusstabu, viņš tā skultūra nebija baudā. Kad izkala pusstabu, ka bija viena roka tālāk, viena tūlāk, ka visi, un ka bija, nu, redzams, kad, viņam vēl bija emblēma uz rokas bija, mešaka kaut kāda emblēma, es to arī izgriezu. Nu, jo vispār, ja tas ir, vispār jāizbrauc, kādreiz jednofilmē visi, jednofačē. Kādreiz. Varbūt pēc, nu, vispār vajadzētu, ja nofačēt, varbūt tas nekas nav palikt pēc 20 gadiem. Vispār 20 gadus ties kultūras tur stāv. 20 gadus. Un es nezināju, ka tas ir turismu objekts Kurzemē. Es nezinu, ka mēs pat braucām pār robežai pastīties, kā lēši griež, mums tas mešaks apārvēt pār robežai, tad tur robeža nekāda nebija, tur bija postēdzis bagā būdiņi, tur bija robeža lēšiem, tur bija postēdzis, bet, nu, vien iepustās, es sasaldēju. Es sakratīju, pats vainīgi. Kad es viņu sasaldēju. Vispār ir. Jā. Kaus sūdzies ielai.
es ietīju viņu sasaltē. Tur ir, ir pussala sals. Sniegs. Nezinu, es neesmu mužā sasaldējis vēl. Īstenībā viņš nenāk ārā. Nu, sniegs tāds. Īstenībā viss tērp. Un labi. Es vienkārši gribēju saglabāt šo buņģes, vienkārši es dzēru un saspiedienu tās buņģes. Es vienu, principā, buņģi dēļķi nopirku. Nav kā vajadzētu izdzert, un vispār pilns Ledskaps ir āli vienkārši, arī īstenībā, citu āli vienkārši. Un es vienkārši gribēju nofilmēt, un es nenomēju, ka es sasaldēšu pie tam vēl. Nu, var teikt, novēlēm, es nezinu, vai piepildījās. Ozols nestād, man kas nestād mežā ozols. Iestādu. Viss novēlēm nekas nav piepildījies, īstenībā. Viss man, mūsu ilūzijas, kas tur bija par brīvu Latviju, nav piepildījušās. Vai, kāpēc karot? Atzis nieks. Vai ir. Labi, izdzisim visu. Sasaldēja, sasaldēts. Nu, nu labi, daudz tur nav. Vilaktā daļa vēl ir. Vai daudz? Labi, skaidrs. Labi, ne tikai buņu džogu veseli. Nu, to mēs nezinu, dzirsim. Pagaršosim, ja galīgi ingašos. Vidū ledus virsū. Ļoti augsts cels. Ne pa augsts arī nevaram dzert, īstenībā. Es bišķi pārforsēju. Vai būs jāpērk citu buņu. Ne, es neiešu pirkt buņu. Ot, es nu, gribēju nopirkt vēl vienu buņu, bet es, nu, viņa ierauzīja nopirkt, es nopirku vidzemi nopirku. Vidzemi man nederēja. Vai Latgala, vai vēl Latgalas nopirkt, es nesos. To buņu saņirka kā un izmet ārā. Ot, tā, ideja ļoti skaista, īstenībā. Viss, viss iekšā tā, kur mēs tā, tā Rucavā mēs esam bijuši, Nicā bijuši, Liepājā mēs kā dzīvojam. Pāvilos tā ir bāk. Kas tāpā bāk? Pāvilos bāk? Jūrkalnē, jā, Stāvkļas bijis, bakam strādāja, aizputēji bijis, Priekulei ir mutrīti strādā, bijis esmu, Skrundā bīci, saldu ir, ezerē neesmu bijis ezerē. Iedomājies, ezerē neesmu bijis, kas tā tādi, es nezinu, bet nezinu. Bezdibiņa ezerā neesmu bijis, Bezdibiņa ezerā, Kuldīgā bijis, Talsos es būšu, tipsā septembrī būšu. Tur būs izstāde būs Liepājnieks mākslinieks izstāde. Mēstrakā sen neesmu bijis, ļoti sen kolkā, ļoti sen, pakaļ, 30 gadus atpakaļ bija. Padomu laikā, kad vēl viss žogu bija tam līdzīgi. Dundagā, nu kās, tai pašā laikā bija. Laipnieku valka alas neesmu bijis. Miķļbākā neesmu bijis, Ventspilē esmu bijis. Redziet, kur daudzās vietās neesmu bijis Latvijā. Vajadzētu riteni tur uztaisīt, kādu nedēļu izbraukāt visu vietu, īstenībā, riteni. Tas būtu par foršu pasākums. Bet ne, man nav neviens zināt riteņbraucies, kas gatavs braukt. Visi baigi memļeki ir, negrib braukt. Man vien paši netīkās braukt, vienkārši. Kompašu klajiek. Vot tāds. Pārsaldēts, sasaldēts alus, vienkārši par nofilmē sasaldēt. Īstenībā es nofilmē sasaldēt alu, kaut es īstenībā gribēju prādīt buņģu. Tā es par kaut kas filmējās. Ā, 38 sekundi. Nu, tas bija viss, ko es gribēju pateikt. Aizvīķu meža paks. Meklējiet, skatieties, pēdējais manējais, paši malējais manējais bija pēdējais. Nu, pēc, nu, ja nu, tā puse skatās. Labi, atā.